Rīga Radio 94,5 FM. Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusiju raidījums Zelta minūte. 19., 21. un 23. maijā, 2019. Rīga Radio ēterā. Savu jautājumu partiju pārstāvjiem sūti uz e-pastu eirovēlēšanas@rigaradio.lv vai Rīga Radio Facebook kontā. Sveicināti Rīga Radio ēterā. Mani sauc Dzintars Zaļūksnis un es vadīšu Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusiju Zelta minūte, kur jums rīt, jau rīt palīdzēs izdarīt pareizo izvēli. Mūsu spēles noteikumi ir vienkārši. Uz diskusijas esam aicinājuši visus 14 Eiroparlamenta vēlēšanām reģistrēto sarakstu pārstāvis, pa vienam no katra, un neesam noteikuši nekādus citus piedalīšanās ierobežojumus. Vārds tiks piešķirts nevis pēc alfabēta vai sarakstu numuriem, bet gan tādā secībā, kādā kandidāti ir ieradušies un sasēdušies studijā no kreisās uz labo. Diskusija sastāvēs šoreiz no trim daļām. Pirmajā katram pārstāvim tiks dots precīzi 30 sekundes replikai. Otrajā tieši tikpat ilgs laiks jautājumam, kādas citas partijas pārstāvim. Trešā daļa, šoreiz tikai trešā daļa, būs sagatavotais mājas darbs par doto uzdevumu. 5 sekundes pirms replikas jautājuma vai atbildes beigām atskanēs brīdinošs signāls. Pēc 30 sekundēm mikrofons tiks atslēgts un nekavējoties pāries pie nākamā konkurenta. Manā rīcībā ir dzeltenā un sarkanā kartīte. Dzeltenā nozīmē brīdinājumu, ka laiks tuvojas noslēgumam, vai arī runātājs ir pārkāpis spēles noteikumus. Tas ir runā par ko citu nevis uzdoto tēmu, kas attiec uz trešo daļu, nomelno konkurentus vai uzsvērt aģitē par savu sarakstu. Sarkanā kartīte nozīmē, ka mikrofons tiek atslēgts. Trešās daļas noteikumus izstāstīšu otrās daļas noslēgumā. Šodien studijā ir ieradušās partijas Suverenitāte, Nacionāla apvienība Visu Latviju Tēzumē brīvība LNNK, partija Saskaņa, partija Latvijas sociāldemokrātiskā strādnieku partija, partija par prezidentālu republiku, Zaļo un zemnieku savienība, partija Vienotība, Latvijas atdzimšanas partija, Kristīga demokrātiskā savienība un Latvijas reģionu apvienība. Rīga Radio ēterā, Eiroparlamenta priekšvēlēšana diskusija Zelta minūte. Šoreiz sākam ar replikām. Rīga Radio ēterā, Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Partijas Suverenitāte, jūs replika. Edvīns Puķe, retorisks jautājums. Kas un kādā veidā mūsu reitinga aģentūrām piešķir leģitimitāti? Vienām jā, otrām nē. Piemēram, viņas pilnīgi nesakrīt ar neatkarīgām aptaujām. Portāls ir LV, Nacionāla apvienība pirmajā vietā, 1164 balss, Suverenitāte 913, Vienotība 877, Zaļā zemnieku savienība 167, Saskaņa 90, tas nevarētu būt objektīvi, tas ir latviešu portāls. Kāpēc tāda nesakritība? Retorisks jautājums. Paldies, tas bija partijas Suverenitāte retorisks jautājums. Studija atgriezīsimies pēc maza brīža. Rīga Radio ēterā, Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Thank you.
Rīga Radio 94,5 FM. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esmu atpakaļ Rīga Radio ēterā. Turpinām ar partiju replikām. Nacionāla apvienība, visu Latviju tēzumē brīvību, LNNK. Jūs replika. Jā, labdien, Baiba Broka. Retorisks jautājums un atbildība iestāties un domāt par to, ko nozīmē būt Eiropas Savienībā, uz kurien mēs virzamies. Un mums ir svarīgi, lai Eiropā, kur tiek pieņemta svarīga lēma par naudu, par finansēm, par struktūru fondiem, mums svarīgi, ka Eiropā tiek pieņemta lēma arī par vērtībām, par principiem. Un te ir, ja mēs paskatāmies tās tendences, kādas Eiropā ir, tad tādi jautājumi kā ģimene, atbildība un drošība kļūst arvien aktuālāki. Jautājums, vai virzoties uz lielāku federāciju, kuru šobrīd aktīvi? Diemžēl jūsu laiks ir beidzies, bet es ceru, ka visi saprat, tad bija Nacionāla apvienība, visu Latviju tēzmē brīvībē, LNK. Turpinām ar Saskaņu sociāldemokrātisko partiju. Jūsu replika. Gunters Jirgensons. Domāju, ka nākošā Eiroparlamentā sociāldemokrāti no Austrum Eiropas ienesīs šīs te tradicionālās ģimenes pamatvērtību izpratni un tradicionālā ģimene tik stiprināta tādā veidā, kā mēs to saprotam, kā arī individuālisms, karjerisms un materiālo vērtību kults tiks kompensēts ar ģimeniskām vērtībām un egoisms nevaldīs Eiropas Savienības izpratnē. Tā bija partija Saskaņa, sociāldemokrātiskā partija. Turpinām ar Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju. Jūs replika. Labvakar. Es Margarita Krauča. Protestējot pret nelīdzvērtīgu politisko partiju tribīni, tādēļ, ka šodien LTV viens raidījumā ir uzaicināts tikai 8 partijas, Rīga Radio 94,5 diskusijā tālāk nepiedalos. Paldies par uzmanību. Paldies, arī tāds var būt viedoklis. Tagad neliela pauze, turpināsim Rīga Radio studijā. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte.
Ja esi birojā, draugu kompānijā vai vienkārši slinkums gatavot vakariņas, tad risinājumu meklē www.picatime.lv. Komplekts – trīs dažādas vidējās picas tikai par 14,99. Šo un citus garšīgus piedāvājumus tu vienmēr atradīsi www.picatime.lv. Kā arī Rīga Radio Facebook profilā. Direktor, lūdzu, te jūsu kafija. Paldies, Ilzīt. Mums ir cita kafija? Šoreiz tā ir garšīgāka. Pasūtīju venden ūdeni un man piedāvāja arī kafiju. Ar venden ūdeni kafijas garša ir izcila. Viens telefona zvans un viss nepieciešamais kafijas pauzē tika atvests. Turpmāk tā arī pasūti. Kafiju ar ūdeni. Pilnai laimei. Venden. Ieklausies Rīga dimd 94,5 MHz. Rīga Radio. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esam atpakaļ. Rīga Radio studijā Dzintars Zaļūksnis un Eiroparlamenta deputāta kandidāti. Pirmā daļa 30 sekundžu replikas. Turpinām ar partiju par prezidentālu republiku. Jūs replika. Natālija Vecgaila. Replika par darbu Eiroparlamentā. Viena deputāta balss, lai cik skaļi viņš kliektu un lai cik pat pareizi būtu viņa nostāja, neko nenozīmē, ar to neko nevar panākt. Tāpēc uzskatām, ka jebkuri jautājumi, kas skar Latvijas valsts interesi izskatīšanai un viedokļu paušanai Eiroparlamentā, jāizveido bloks no Latvijas parlamentāriešiem. Bloka mērķis paust vienotu stingri nostāja Latvijas valsts intereses, jebkurā jautājumā, kas skar Latviju. Paldies, tas bija partijas par prezidentālo republiku viedoklis. Turpinām ar Zaļo un Zemnieku savienību. Jūs replika. Paldies, Edgars Tavars, Zaļo un Zemnieku savienība. Mums Zaļo Zemnieku savienība ir pilnīgi skaidrs, ka godprātīgi strādājot Eiropas parlamentā, Latvijas Eiroparlamenta deputāti var panākt Latvijas enerģētisko neatkarību, mazināt jauniešu bezdarbu, un kas ir būtiskākais un kas šobrīd ir aktuāli, pasargāt Latviju no jaunas, ģenētiski modificētas pārtikas viņa ieplūšanas Latvijā. Paldies. Paldies. Tas bija Zaļo un Zemnieku savienības viedoklis. Turpinām ar partiju vienotību. Jūs replika. Labvakar, Krišjānis Kariņš. Rītdien notiek Eiropas parlamenta vēlēšanas. Ir svarīgi apzināties un atcerēties, ka Eiropas parlaments ir reāls likumu pieņēmējs. Tos lēmumus, ko Eiropas parlaments pieņem, ir saistoši ne tikai Latvijai, bet visai Eiropai. Tātad aicinājums nepalikt mājās, vien aiziet arī uz vēlēšanu iecirkņu, neatstāt lemšanu citu rokās, lemiet pats. Paldies. Tas bija partijas vienotība viedoklis. Pēc nelielas pauzes atgriezīsimies Rīga Radio studijā. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte.
Rīga Radio 94,5 FM. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esam atpakaļ. Dzintars Zaļūksnis un Eiroparlamenta deputāta kandidāti no katras partijas turpina repliku daļu. Latvijas atzimšanas partija. Lūdzu jūs repliku. Labdien, profesors ārsts Andris Rubīns. Latvijā vēlētāji tiek iespaidoti. Sponsori un sponsori dara visu, lai palikt tās, lai nekas nemainītos, lai atkal varas partijas turpinātu valdīt par Latviju un turēt tautu nabadzībā. 80% tauti nabadzībā. Un arī, diemžēl, arī prese dara to pašu, jo atļauj visu laiku piedalīties varas partijām. Paldies, tas bija Latvijas atzimšanas partijas viedoklis. Turpina Kristīga demokrātiskā savienība. Jūs replika. Labvakar, Armands Agrums, Kristīga demokrātiskā savienība. Cīnīsimies par atgriešanās, Eiropas atgriešanās pie pamatvērtībām, kristietības, solidaritātes un taisnīguma. Darīsim visu, lai Eiropa kļūtu labklājību tāda, kāda viņa bija domāta vēsturiski. Lai Eiropā nepalielinātos nabadzība, bet tiešām plauktu un dzīvotu labi. Paldies. Paldies. Tā bija Kristīga demokrātiskā savienība. Pēdējais mums šodien Latvijas reģiona apvienība. Jūs replika. Es esmu audzis ģimenei, kurā ir morālās un darba tikuma vērtības. Tādēļ es pamatā domāju doties uz Eiropu darīt to, ko es protu, kā es protu un vislabākā veidā, pamatojoties uz zinātniskām atziņām, profesionāliem lēmumiem un spriedumiem. Mans dzīves moto vienmēr bijis, ka ej bāliņu taisnu ceļu, runā taisnu valodiņu, tad Dieviņš palīdzēs taisnu mūžu nodzīvot. Šīs... Paldies! Paldies! Tā bija Latvijas reģiona apvienība. Pēc nelielas pauzes turpināsim ar jautājumiem. Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusiju raidījums Zelta minūte. 19., 21. un 23. maijā, 2019. Rīga Radio ēterā. Savu jautājumu partiju pārstāvjiem sūti uz e-pastu eirovēlēšanas@rigaradio.lv vai Rīga Radio Facebook kontā. Radio 94,5 FM. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esam atpakaļ Rīga Radio studijā. Turpin Zintars Zaļūksnis un Eiropas parlamenta deputātu kandidāti. Sākam mūsu diskusijas otro daļu jautājumus. Katram deputātu kandidātam tiek dotas 30 sekundes jautājumu formulēšanai konkrētam
konkurentam. Jautājumi, kuri netiek uzdoti nevienam vai tiek uzdoti visiem, netiek skaitīti par jautājumiem, un attiecīgi šis dalībnieks uz šo jautājumu tiek diskvalificēts. Dabūs ar no kartīti. Sākam atkal ierastajā kārtībā. Suverenitāte, jūsu jautājums. Edvins Puķi, man jautājums ir Kariņa kungam vienotībai. Vai redzot to, ko nodarīja Latvijas rūpniecībai ekonomisko robežu atvēršana iesaistoties Eiropas Savienībā, jūs tomēr balsosiet par Transatlantijas brīvo tirdzniecības līgumu, zinot, kad ASV ir 4 reizes lētāka gāze, 2 reizes lētāka elektrība un 2 reizes lētāka degviela? Tas bija partijas suverenitāte jautājums partijai vienotība. Lūdzu jūsu atbildi. Latvijas izaugsmes iespēja Eiropas Savienībā ir liela. Eiropai 500 miljonu patērētāji, mums 2 miljonu. Ar atvērtām robežām mūsu eksportētāji spēja izaugt. Pievienojot šim eksporta potenciālam vēl savienotās valstis ar gandrīz tikpat daudz iedzīvotājiem un tikpat lielu pirkspēju, tā ir mūsu valsts ražotāja izaugsmes iespēja. Es, protams, to atbalstu. Tas bija partijas vienotība atbilde uz partijas suverenitāte jautājumu. Turpinām ar jautājumu, ko uzdos Nacionāla apvienība Visu Latviju, Tēzmai brīvība LNNK. Jūsu jautājums? Jā, es uzdošu jautājumu saskaņai partiju. Es gribētu vaicāt uz iepriekšējām vēlēšanām saskaņas centra līderis bija Alfreds Rubiks, kas faktiski ir vienādības zīme Rubiks un saskaņas centra. Šobrīd Rubiks startē individuāli, vai es varu pateikt, kas ir tās būtiskās atšķirības šobrīd? Visu Latviju, Tēzmai brīvība LNNK. Jā. Jautājums partijas saskaņa, sociāldemokrātiskā partija. Jūsu atbildu. Gunters Jirgensons. Tas ir tādai, ka Alfreds Rubikungs tātad piedara Eiropas parlamenta frakciju un arī šobrīd cita, nevis sociāldemokrāta frakcijai un arī ir nolēms strādāt ievēlēšanas gadījumā savā frakcijā, kurā viņš šobrīd atrodas. Savukrāt sociāldemokrātiskā partija saskaņa stingri ir definējusi, ka viņš strādās Eiropa parlamentā sociāldemokrāta frakcijā. Paldies, tā bija sociāldemokrātiskās partijas saskaņa atbildi. Nacionālās apvienības Visu Latviju Tēzmai brība LNK jautājumu. Turpina joprojām saskaņa sociāldemokrātiskā partija. Jūsu jautājums. Man ekonomisks dabas jautājums, tātad arī ar pieredzi Kariņkunga. Sakiet, 2007-2008 gada krīze, Latvijas negatavība šai krīzei, vai gadījumā Eiropa parlamenta līmenī nevajadzētu izstrādāt kādu regulu pieņemt vai kaut kādu likumu speciāli Latvijai, kas mums garantētu kaut kādas spilvenu drošības? Tas bija partijas saskaņa. Sociāldemokrātiskā partija jautājums partija vienotība. Jūs atbildot. Paldies par jautājumu. Jautājums vietā, bet ir arī daļai atbildi un daļai izstrādāts. Mums ir gan ekonomikas pārvaldības likumdošana Eiropas mērogā pieņemt, gan banku savienība, kas ir nu pat tās nobalsot un nākamajos 2-3 gados ir jāīsteno, proti izveidot banku savienībā tādu garantiju, ka bankrota gadījumā, kā mums bija pareks, nemaksās pirmkārt nodokļu maksātāji, bet pašas bankas un to īpašnieki. Tas jau ir izstrādāts. Paldies, tas bija partijas vienotība atbildi. Sociāldemokrātiskajai partijai saskaņa. Pēc nelielas pauzes būsim atpakaļ studijā. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte.
ieklausies Rīga Dimd 94,5 MHz Rīga Radio. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esam atpakaļ Rīgas Radio studijā Dzintars Zaļūksnis un deputātu kandidāti, kur uzdod jautājumus saviem konkurentiem. Turpina partija par prezidentā republiku. Jūs jautājums. Natālija Vecgaila. Jautājums Kariņkungam. Zināms, ka jūs esat iestājies par korupcijas mazināšanu Eiropā. Mēs noteikti visnotaļ tam pievienojamies. Bet Latvijai, diemžēl, šajā jautājumā nav labi veicies. Jautājums, kā jūs domājat, kā Eiroparlaments varētu turpmāk arī veicināt Latvijai uzlabojumu šajā jomā? Paldies. Tas ir partijas par prezidentālo republiku jautājums partijai vienotība. Jūs atbildūdzu. Tik tiešām es Eiropas parlamentā esmu izvirzījis caur pirmo balsojumu, tātad pirmo lasījumu ir nobalsots jaunais pret naudas atmazgāšanas direktīva, kur ir ierosināts un parlaments ir apstiprinājis izveidot visas Eiropas Savienības mērogā patiesā labuma guvēja reģistru. Proti, Latvijā mums ir likums, ka jāatklāj patiesie labuma guvēji, bet tas nekam nedara, jo viņi slēpjas, varētu teikt, citās valstīs, izveidojot šādu reģistru pa visu Eiropu. Tas palīdzēs arī situāciju Latvijā atklāt, kam kas pieder, kam jāmaksā. Paldies, jūsu laiks ir beidzies. Tas bija partijas vienotība atbildi partijai par prezidentālo republiku. Turpina Zaļo un Zemnieku savienība. Jūs jautājums. Jā, Edgars Tavars, Zaļo un Zemnieku savienība. Man jautājums būs Brokas kundzei no Nacionālās apvienības. Kā mēs zinām, Latvija jau ilgstošas gadus ir tiešmaksājuma ziņā pēdējā Eiropā. Tirgus atvēršanas rezultātā tāpat mūsu uzņēmējiem ierobežot konkurētspēju. Eiropā tiek pieņemts daudz jaunas dažādas regulas, kas liedz mūsu ražotājiem eksportu palielināt tādējādi veicinot mūsu labklājību. Jūsuprāt, šis ir veiksmes stāsts vai nav? Jo, teiksim, partija vienotība to definē kā veiksmes stāsts. Paldies! Partijas Zaļo un Zemnieku savienība jautājums Nacionālajai apvienībai Vislatvijas aizmaiņu brīvībai LNK. Jūs atbildūdzu. Es domāju, ka pirmkārt ir jānovērtē to, ka ir panākts būtisks uzlabojums mūsu lauksaimniekiem tiekš maksājumos, bet katrā gadījumā ir vēl daudz darba darāma, jo esot otrie no beigu saraksta, nu patiesībā tas nav noteikti rezultāts, ar ko mēs lepotos, un tas nav tas, ko sagaida mūsu zemnieki, bet attīstot lauksaimniecību daudz jautājumu, es domāju, ka nākamajā periodā 16. Gadā, kad budžeta var tikt pārskatīts, šis jautājums atkal ir jāaktualizē, lai tieši maksājumus pārskatītu un paceltu. Paldies, tas bija Nacionālās apvienības Vislatvijas tēzumē brīvība LNK atbildi uz Zaļo un Zemnieku savienības jautājumu. Turpinām partiju vienotību. Jūsu jautājums. Paldies, mani jautājums kolēģei no prezidentālās republikas. Jūs minējāt, ka jūs gribētu, ka visi Latvijas deputāti sasāktos vienotā blokā tā gūstot ietekmi. Bet mēs kopā būsim 8 no 751, manuprāt, daudz prātīgāk būtu, piemēram, kā vienotība, kā daļa no centra labējās frakcijas Eiropas Tautas partijas, kuri vairāk kā 200 deputāti. Tur jau ir tas kopējais spēks, ne tikai kā 8 no Latvijas, bet mēs, protams, iesaistīties plašākos spēku. Paldies, tas ir partijas vienotība jautājums. Partija par prezidentālo republiku. Jūsu atbildi, lūdzu. Natālija Vecgaila. Jā, paldies par jautājumu. Tā doma nebija pabeigta. Apvienoties vienotā blokā Latvijas parlamentāriešiem, plus arī Baltijas parlamentāriešiem, plus arī tiem, kam saskan domas, kas ir parlamentārieši no Austrum Eiropas, tātad tur ir diezgan daudz valstis, ja es nemantos Polija, Čehija, Ungārija, Slovākija un tālāk, un nekas neliedz meklēt un atrast draugus arī Ziemeļu valstīs. Paldies! Tā. Tā bija partijas par prezidentā republika atbildi partijas vienotību jautājumu. Tagad neliela pauze, pēc pauzes turpināsim. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Thank you.
ieklausies Rīga dimd 94,5 MHz Rīga Radio. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esam atpakaļ studijā, turpinām ar Eiroparlamenta deputātu kandidātu jautājumiem saviem konkurentiem. Vārds Latvijas atzimšanas partijai, jūsu jautājums. Profesors Andris Rubīns, jautājums vienotībai. Vai jūs, Kariņa kungs, uzņematies politisku atbildību par to, ka 80% Latvijas tauta dzīvo trūkumā, ka vairāk kā 300 tūkstoši ir emigrējuši un visu laiku notiek emigrācijas miera laika apstākļos? Un ko jūs, kā partijas viens no vadītājiem, arī senāk bijāt jaunā laikā, darīsiet, lai tas nenotiktu? Atbildību un lai nenotiktu. Paldies, tas ir partijas, Latvijas atzimšanas partijas jautājums partijai vienotība. Lūdzu, jūs atbildi. Jā, jūs minat vārdus trūkums un nabadzība, tik tiešām tas mūsu valstī ir sastopams, bet nabadzībai un bezdarbam zāles ir nodarbinātība. Tas, ko mēs daram, un arī tas, ko mēs daram Eiropas parlamentā īpaši, ir daram un darīsim visu, lai veicinātu šo saucamo vienoto tirgu, lai būtu mūsu ražotājiem iespējas izaugt, lai būtu darba vietas cilvēkiem, kas viņus izraut ārā no šīs nosauktās nabadzības. Paldies, tā bija partijas vienotība atbildi Latvijas atzimšanas partijai. Turpina Kristīga demokrātiskā savienība. Jūs jautājums. Agrums Armands, Kristīga demokrātiskā savienība. Negribas uzdot vienotībai, bet Krišānim uzdošu jautājumu. Vai turpināsiet Eiropas parlamentā atbalstīt un lobēt homoseksuāļu vienzimumu laulības? Tas bija Kristīga demokrātiskās savienības jautājums partijai vienotība. Lūdzu, jūs atbildi. Ir svarīgi saprast, ka šādi jautājumi faktiski ir nacionālās valsts prioritārie jautājumi. Eiropas parlaments nodarbojās gan ar likumdošanu, gan ar visādām rezolūcijām, kas ir tāda viedokļa paušana. Bet ir svarīgi saprast, ka Eiropas Savienības likumi pamatā skar mūsu vienoto tirgu, cik viņš būs vai nebūs vienots, un tādas morāls ētikas dabas jautājumi tie paliek katras nacionālās dalībvalsts kompetencijā. Tā bija partija vienotība, atbildēja Kristīga demokrātiskās savienības pārstāvim. Latvijas reģiona apvienība. Jūsu jautājums. Tā, reģiona apvienība Mārtiņš Šicis. Mans jautājums būs kolēģiem Rubīnam, jo pārējo kolēģi lielas daļas atbildes uz šo jautājumu. Es zinu, Eiropa pārpludina politiskie un ekonomiskie bēgļi. Vai Latvijai, kā Eiropas dalību valstī, ir solidāri jāpiedalās šo bēgļu uzturēšanā, līdz finansēšanā viņu uzturēšanās un kādā apmērā tam būtu jānotiek? Latvijas reģiona apvienības jautājums Latvijas atzimšanas partijai. Lūdzu, jūs atbildi. Paldies. Es domāju, ka Latvijai vajadzētu piedalīties, bet tas apmēram jābūt ļoti mazam, jo mēs esam mazi tauti, mums ir ekonomiski liels problēmas pašreiz un mēs nevaram uzņemt bēgļus no visas pasaules. Latvijas reģiona apvienība atbildēja, Latvijas atzimšanas partija atbildēja Latvijas reģiona apvienības pārstājumu. Pēc īsa brīža atgriezīsimies studijā ar mūsu diskusijas trešo daļu. Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusiju raidījums Zelta minūte. 19., 21. Un 23. Maijā 2019. Rīga Radio ēterā. Savu jautājumu partiju pārstāvjiem sūti uz e-pastu eirovēlēšanas@rigaradio.lv vai Rīga Radio Facebook kontā. About a boy I know He's my baby and he loves me so Every morning before the sun comes up He brings me coffee in my favorite cup That's why I know, yes I know Hallelujah, I just love him so When I'm in trouble and I have no friend I know he'll go with me until the end Everybody asks me how I know Smile at them and say he told me so That's why I know, oh I know Hallelujah, I just love him so Now if I call him on the telephone And tell him that I'm all alone By the time I come from one to four I hear him on my door
dinner when the sun goes down, when there is nobody else around. He kisses me and then he holds me tight and tells me, baby, everything's alright. That's why I know, yes, I know, hallelujah, I just love him so. Yes, I know, yes, I know, hallelujah, I just love him so. Now if I call him on the telephone, tell him that I'm all alone, by the time I count from one to four, I hear him on my door. In the evening when the sun goes down, when there is nobody else around, he kisses me and then he holds me tight and tells me, baby, everything's alright. That's why I know, yes, I know, hallelujah, I just love him so. Hallelujah, I just love him so. Hallelujah, I just love him so. Crystal Sound, Riga Massive. Stereo Salar, Crystal Sound System, Riga Radio Eterā. Sestdienas vakaros no 10:00 līdz pusnaktī. Bujaka, Riga Radio 94,5 FM. Riga Radio Eterā, Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esmu atpakaļ Rīga radio studijā. Turpina Dzintars Zaļūksnis un Eiroparlamenta vēlēšanām pieteikto sarakstu pārstāvi. Zelta minūtes trešā pēdējā daļa – mājasdarbs. Minūtes laikā lūdzu izstāstiet par savas partijas pašu galveno, lūdzu vienu prioritāti un to, kā jūs personīgi esat iecerējuši Eiropas parlamentā virzīt šo prioritāti tā, lai viņu visu laiku ir vismaz aktuāli. Sākam ar partiju suverenitāti. Jums vārds. Edvins Puķe. Mērķis atgūt pārkrāsoto komunistu pārdoto Latvijas suverenitāti un latviešu tiesības pašiem lemt savu rītdienu. Neko nelūkšu, bet kopā ar sabiedrotiem teikšu to, kas nepatiks Eiropas komisijai. Draudēšu ar referendumu par izstāšanos. Ja Eiropas Savienība netiks reformēta par līdztiesīgu suverēnu valstu savienību, jāatceļ tiešmaksājumu visiem, vai tiem jābūt vienādiem, tad zudīs šo viltīgo maksājumu patiesais mērķis diskriminēt jaunās valstis, padarot par rietumu produktu patērētāju, kuru vienīgais eksporta produkts būs lēts darba spēks darbam metropolē. Esmu pret vērtību radītāju laupīšanu, kuriem 14 nodokļos atņem virs 80% par suverenēnu Latviju. Paldies. Tā bija partijas suverenitāte Zelta minūte. Turpina Nacionāla apvienība Visu Latviju tēzmē brīvība LNNK. Zelta minūte jums. Lūdzu. Paldies. Eiropai ir jābūt draudzīgai ģimenei ar augstu atbildību un arī drošai. Un te mēs saprotam to, ka šobrīd Eiropā tiek izstrādātas būtiskas regulas par partnerattiecībām, par ģimenes tiesībām, un es vēl, ka mums pienākums ir iestāties, lai tiktu respektētas to, ka Latvijā ģimene ir laulības starp vīrieti un sievieti, un tā ir konstitucionāla vērtība. Un lai mūsu Eiropa saprot mūsu tradīcijas. Ir jāiestājies par to, lai tiek respektēta atbildība, lai braukšana strādātu citām Eiropas valstīm no vienlīdzības zīme izvairīšanās no pienākumiem, jāstiprina tiesiskā sadarbība uzturlīdzekļu piedziņā, no drošības ir jāstiprina Latvijas ārējā robeža, jo mēs esam Eiropas Savienības ārējā robeža, ir jāturpina manis iesāktās jau aktīvais darbs cīņā ar narkotikām, gan legālajām organizēto noziedzību, jo Eiropai ir jābūt drošai to pilsoņiem, atbildīgai un ģimenei draudzīgai. Paldies! Paldies! Tas bija Nacionālās apvienības Visu Latviju tēzmē brīvība LNNK viedoklis. Zelta minūte saskaņai Sociāldemokrātiskajai partijai. Lūdzu!
iestāsimies par vienotu sociālo standārtu ieviešanu visā Eiropas Savienībā. Stingrāku Eiropas Savienības normatīvo aktu izstrādes sociālajā jomā, ieskaitot minimālās algas, pensiju, pabalstu apmēru, piesaistot tos reālam iztiks minimumam, kā arī veselības aprūpes pieejamību un kvalitatīvu mājokļu politikas standartu. Realizēsim to caur lielākās, es domāju, ka lielākās Eiropas parlamenta frakcijas sociāldemokrātijas frakcijas atbalsta attiecīgās komisijās, pieņemot grozījumus likumos, kā arī direktīvas un regulas. Paldies! Tā bija saskaņas sociāldemokrātiskās partijas zelta minūte. Pēc nelielas pauzes atgriezīsimies studijā. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Lūdzu, te jūsu kafija. Paldies, Ilzīte. Mums ir cita kafija. Šoreiz tā šķiet garšīgāka. Pasūtīju vendenu ūdeni un man piedāvāja arī kafiju. Kafijas garša ir izcila. Viens telefona zvans un viss nepieciešamais kafijas pauzē tika atvests. Turpmāk tā arī pasūti. Kafiju ar ūdeni. Pilnai laimei. Vendeni. Ambram jūs piedāvām 23. maijā Art Cafe cita puse Balīte Berlin Collin. Galvenais viesis, kura debijas albums tika atzīts par bestselleri Eiropas skaņu plašu veikalos, Max Greff no Berlīnes. Spēlēs arī Max Lomov, Bagdan Tarants, Zazi un Max Mančo. Atbalsta Dance Radio LV, reklāmas materiāli no PMTMLV. Balīte Berlin Collin 23. maijā Art Cafe cita puse 11. novembra krastmala 35. Pieraksts viesu sarakstā pa e-pastu info@ambramius.com. Vairāk info www.ambramius.com. Tu klausies Rīga Radio 94,5 FM.
Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esam atpakaļ Rīga Radio studijā, joprojām Dzintars Zaļūksnis, joprojām Eiroparlamenta vēlēšanām pieteikto sarakstu pārstāvi. Diskusijas trešā daļa, Zelta minūte, vienas minūtes laikā. Katrs stāsta par vienu vissvarīgāko savas partijas prioritātu un par to, kā viņš personīgi Eiroparlamentā šo prioritātu uzturēs. Turpinām ar partiju par prezidentā republiku. Lūdzu, jūs zelta minūte. Natālija Vecgaili. Ir dzirdēts, ka Eiroparlamenta partijas šogad sauklis, šogad ir savādāk. Mūsu prioritāte ir Eiropas drošība. Jāizveido pastāvīgi funkcionējuši struktūra ar atbilstošiem speciālistiem, kas novēro situāciju Eiropā un dod ātras reaģēšanas ieteikums, kas darāms, lai ne tikai dotu pretspār lienošajiem iekarotājiem, bet lai notikumus paredzētu iepriekš un novērstu pirms tie sākušies. Kā izpildīt? Izpildīt, es jau teicu, veidot blokus no valstīm, kam tas ir interesanti. Un šai gadījumā tas ir interesanti gan Baltijas valstīm, gan arī visām austruma Eiropas valstīm. Ieskaitot arī Somiju un iespējams arī pārējās Eiropas valsts. Tādā veidā ceram pamodināt aizmigušās pārējās Eiropas valsts. Paldies! Tā bija partijas par prezidentā republiku. Zelta minūte turpina Zaļo un Zemnieku savienība. Jūsu zelta minūte. Edgars Tavars, Zaļo un Zemnieku savienība. Mūsu prioritāte ir, lai Eiropas parlamentā beidzot tikt pārstāvēts Latvijas nacionālās intereses. Lai mūsu eksporta-importa bilance būtu kā minimums pozitīva, lai mūsu tirzniecības ārējais lobijs Eiropā būtu labvēlīgs mums, lai mūsu jauniešu bezdarbs tiktu samazināts, kā arī būtiski ir nepieļaut jaunu ģenētiski modificētas pārtikas ienākšanu Latvijā. Tāpēc mēs cieši sadarbosimies ar pašmāju organizācijām, ar mūsu novadiem un pilsētām, jo no pirmās darba nedēļas Eiropas parlamentā. Paldies! Tā bija Zaļo un Zemnieku savienības zelta minūte. Turpina partija vienotība. Vārds jums. Krišjānis Kariņš. Galvenais, manuprāt, kas Latvijai nepieciešams, ir darba vietas. Bez darba vietām nebūs ekonomiskās izaugsmes. Lai nodrošinātu šīs darba vietas, Latvijai ir nepieciešams stipra un vienota Eiropas Savienība, kur robežas ir nevis slēgtas, bet atvērtas. Bez muitas, ar brīvu cilvēku kapitālu kustību, ko mēs varam strādāt un studēt tur, kur mēs to redzam. Strādādams Eiropas parlamentā, mums ir jānotur šīs robežas atvērtas un jāatsver tie pret eiropeiskie spēki, kas vēlas aizslēgt Eiropas robežas, tas nozīmē aizslēgt robežas un iespējas mūsu eksportētājiem. Tas ir ceļš uz labklājību. Paldies, tā bija partijas vienotība, zelta minūte. Pēc nelielas pauzes atgriežamies studijā. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. I can't get no
klausies Rīga Radio 94,5 FM. Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Esam atpakaļ Rīga Radio studijā. Joprojām Dzintars Zaļūksnis, joprojām Eiroparlamenta vēlēšanām pieteikto sarakstu pārstāvi. Uz diskusiju esam aicinājuši pa vienam no visiem 14 Eiroparlamenta vēlēšanām reģistrētajiem sarakstiem. Tie vārda tiks visi, kas ieradušies. Atgādina, ka manā rīcībā ir arī dzeltenā un sarkanā kartīte. Dzeltenā nozīmē brīdinājumu, ka zelta minūte tuvojas noslēgumam, vai arī runātājs ir pārkāpis spēles noteikumus. Sarkanā kartīte nozīmē, ka mikrofons tiek atslēgts. Turpinām ar zelta minūti Latvijas atzimšanas partijai. Profesors Andris Rubīns. Galvenais uzdevums ir sociālie jautājumi. Izraut Latvijas tautu no nabadzības. Neļaut Eiropas Savienībai mūs pazemot. Varas partijas Latvijā ir atbildīgas par to, ka 80% Latvijas tauta dzīvo trūkumā, ka vairāk kā 300 tūkstoši cilvēku no Latvijas ir emigrējuši. Es uzskatu, ka varas partijām, lai izpirkt savu vainu par to ļaunumu, ko viņas ir izdarījuši Latvijai, vajadzētu vismaz 5 gadus strādāt kūdu spurvā taisot briketes, nevis atkal muļķot Latvijas tautu ar savām priekšvēlēšanu reklāmām, lai viņas ievēlētu. Pensija cilvēkiem Latvijā 20 gadu darba stāža ir jābūt ne mazākai kā 400 eiro mēnesī. Visiem pieejam veselības aprūpi. Medmās un ārsta algas Eiropas Savienības attīstīto valstu līmenī. Jaunai ģimenei mājokli pēc pirmā bērna piedzimšanas. Bērnu pabalsts ne mazāks kā iztiks minimums. Palielināt bezmaksas izglītības iespējas centīgiem studentiem modernas infrastruktūras izbūvi par Eiropas Savienības naudu. Paldies! Tā bija Latvijas atzimšanas partijas zelta minūte. Ar zelta minūti turpina Kristīga demokrātiskā savienība. Lūdzu. Jā, Armands Agrums, Kristīga demokrātiskā savienība. Eiropa tika būvēta uz četrām pamatvērtībām – kristietība, brīvība, solidaritāte un taisnīgums. Šobrīd no tā ir varbūt palikusi brīvība pārvietoties, par brīvību izteikties diez vai. Atgriezīsim Eiropu uz šiem vecajām sliediem, uz kā viņi tika būvēta, jo citādi Eiropa ies joprojām šo liberālo ceļu, kas novedīs pie arvien lielākas nabadzības un arvien lielākas cilvēku noslāņošanās. Faktiski viss, ko šeit teica lielākā daļa kandidāta, ir izpildāms tikai tad, ja mēs atgriezīsimies pie pamatvērtībām. Varat saukt kristīgas vērtības, varat saukt par ētiskām vērtībām, par morālas vērtībām, kad pārtrauks zakt un visu noteiks nauda un korporācijas. Tikai tad, atgriežoties pie šiem vērtībām, Eiropa varēs plaukt un zelt. Paldies. Paldies. Tas bija Kristīga demokrātiskās savienības viedoklis. Pēdējais zelta minūte izmanto Latvijas reģionu apvienību. Lūdzu. Jā, reģionu apvienība Mārtiņš Šicis. Es domāju, un es plānoju strādāt konkrētā lietā savas profesijā un profesionālā zināšana līmenī. Tas ir nodarbināt un sociālo lietu komitejā un vides veselības un pārtikas nekārtīgumu jautājumiem. Pats būtiskākais ir tas, ko turpinot iepriekšējo runātāju, ir nodrošināt konkrētās sfērās šo Eiropas principu iedzīvināšanu. Un es, Eiropa parlamenta deputāts, risināšu jautājumus par līdzekļu, par ārzemēs strādājušo Latvijas pilsoņu, iespējams tā ir daļai sociālā kabriešana, iespējams tas cits maksājums, bet šīm līdzekļiem par cilvēku izaudzināšanu Latvijā ir vecākiem jāatgriežas nauda no Eiropas. Tā ir baznīcas kaut vai desmitā daļa. Paldies! Tā bija Latvijas reģiona apvienības zelta minūte. Līdz ar to šī pēdējā pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām diskusija Rīga Radio studijā ir noslēgusies. Paldies klausītājiem! Paldies visiem, kas bija ieradušies un neaizgāja! Paldies deputātu kandidātiem! Ēterā bija pārstāvi no partijām Suverenitāte, Nacionālās apvienības Visu Latviju taisnē brīvība LNNK, Saskaņa sociāldemokrātiskā partija, partija par prezidentālu republiku, Zaļo un Zemnieku savienību, partija vienotība, Latvijas atzimšanas partija, Kristīga demokrātiskā savienība, Latvijas reģiona apvienība. Rīga Radio studijā jūs varējāt novērtēt Eiroparlamenta vēlēšanām reģistrēto sarakstu piedāvājumus. Aicinām vēlētājus visu izvērtēt un uz Eiroparlamenta vēlēšanām. Paldies! Rīga Radio ēterā Eiroparlamenta priekšvēlēšanu diskusija Zelta minūte. Tu klausies Rīga Radio 94,5 FM.
we kiss, my heart's on fire, burning with a strange desire. And I know it's time I kiss you, that your heart's on fire. Riga Radio 94,5 FM.